Esiet sveicināti! Mans radinieks stāsti atgadījumu no savas dzīves. Viņš bija pasu nodaļā, un tur viņam bija jāparakst tāds punkts, ka viņš nav kādas citas valsts pilsonis. Un tad viņš jautā tai sievietei, kas pieņem dokumentus. Bet, ziniet, es esmu citas valsts pilsonis, tikai šeit valstī tur nav vajadzīgas pases. Un tā viņa uz viņu paskatījās, nolika pilspā un tālāk klausās. Viņš saka, ziniet, šī valsts viņa nav šeit virs zemes. Tā ir debesu valsts. Un tad viņš viņai jautā, sakiet, vai jūs arī esat šīs valsts pilsoni? Mēs esam debesu valsts pilsoņi. Jā, mēs šeit virs zemes dzīvojam, bet mēs esam faktiski tranzītā. Mēs ejam cauri šai te zemei, un mūsu gala mērķis ir debesu valstība. Un tas kungs līdzīgi, kā mēs pērkam biļeti, piemēram, no Rīgas līdz Maskavai ar vilcienu braucot. Tāpat arī tas kungs, viņš mums iedeva iespēju zināt to, ka gala mērķis ir debesu valstība. Jā, pa šo te dzīvi mēs ejam, ir daudz šīs te pieturas, ir daudz visādas situācijas, un mums būs jāaiziet kaut kādiem grūtumiem, kaut kādiem nērtumiem, kas arī mūs padarīs pacietīgākus, paļāvīgākus uz Dievu. Bet pats galvenais mums ir jāzina tas, ka mēs varam krāt mantu debesīs, ka mūs gaida kungs debesīs, ka mums ir ka mūžīgs. Tad daži cilvēki saka, ka nekas šeit virs zemes nav mūžīgs. Nē, ir mūžīgs. Tātad mūsu dvēseli ir mūžīga. Un, ja es teicu, ka nebaidaties, kas jūsu miesu nonāvē, bet dvēseli nevar nonāvēt. Tātad mūsu dvēseli ir Dieva rokās, viņi glābta. Mūsu vārdi ir ierakstīti dzīvības grāmatā. Tāpēc šodien mēs esam vislaimīgākie cilvēki virs zemes. Mūsu acīs ir mūžība, tātad mēs varam ar tādu cerības skatu skatīties uz priekšu un zinām to, ka mēs arī šeit virs zemes krājam nākamajai dzīvei. Mēs krājam un mēs zinām, ka tas, ko mēs šodien daram Jēzus vārdā, tas ir zelts, tas ir sudrabs, tie ir dārgakmeņi. Tas ir tas, ko Bībelē rakstīts, ka būs pārbaudīts ik katra darbs. Tātad, kā mēs šodien dzīvojam? Bībelē rakstīts, ka viss, ko mēs daram, mums ir jādara Jēzus vārdā. Un tad tas pārvēršās par mūžīgu vērtību. Tāpēc, ko mēs šodien daram? Mēs šodien sludinām Dievu vārdu. Mēs kalpojam tām dāvanām, ko tas kungs mums ir devis. Un visu to mēs daram ticībā un mēs daram mīlestību. Arī Bībelē teiks, ka ja mēs visu savu mantu atdodam, un savu dzīvi pat atdodam, bet ja nav mīlestības, tad tam nav nekāda nozīme, tad nedara tas nenieka. Tāpēc kungs šodien saka, lai tu atkal pārbaudi savu sirdi, vai tu dzīvo ticībā, vai to, ko tu šodien dari, vai tu dari to, kā priekš Jēzus, un vai tu dari to ar mīlestību. Mīļais kungs, ļoti lūdzu svētī šo cilvēku, palīdz, dārgais kungs, lai viņš nav nozūdījies, lai viņš es laiku par to iekšējā tā priecājas, ka ir viņam debesu valstība, ka viņam ir attiecības ar tevi. Es ļoti lūdzu, Dievs, man svētī šo cilvēku, stiprin viņu, lai viņa dzīve mainās, lai ar vien viņš paliek paļāvīgāks, Dievs, uz tavu žēlstību, lai izejot šai dzīvei cauri kopā ar tevi, lai viņš var pateikt, ka uz redzēšanos zemi es eju prom uz mājām. Es lūdzu, Dievs man svētī un pasargu viņu no visa ļauna un svētī arī caur viņu daudz citus, lai viņi sadzird tavu vārdu, tavu vēsti par mūžīgo dzīvību. Paldies tev, es pateicos tev par visu Jēzus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos, lai Dievs svētī katru no jums.